Re! Viss ēters ir te! Pēc dažādu aptauju datiem Latvijā atkritumus šķiro 60 līdz 80% iedzīvotāji. Atbildīgā ministrija paredzējusi paplašināt šķirojamo atkritumu klāstu, lai samazinātu apglabājamo atkritumu īpatsvaru. Taču lielie poligoni strauji piepildās, piemēram, Getliņa poligonā, vietas varētu vairs nebūt jau pēc aptuveni 5 gadiem. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Viens no mērķiem atkritumu šķirošanā ir samazināt poligonos apglabājamo atkritumu īpatsvaru līdz 10% no kopējiem radītājiem sadzīves atkritumiem. Šodien konferencē Latvija bez atkritumiem sacīja Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas Vides aizsardzības departamenta direktore. Mērķis 10% jāsasniedz līdz 2035. gadam. Tas panākams ar plašāku atkritumu šķirošanu un ražotāju atbildības palielināšanu, saka ministrijā. Tuvākais solis ir bioloģisko atkritumu šķirošana, kas Pierīgas reģionā sākta. Šā gadā bija jau sāk dalītā vākšana bioloģiskiem atkritumiem. Nevar teikt, ka viss notiek spīdoši un skaisti, bet ir lietas, kuras var mācīties un ievērot, ka pārējā Latvijas teritorijā šī prasība ir jāievieš līdz nākamā gada beigām. Nākamgad plānots ieviest arī tekstila šķirošanas sistēmu. Šobrīd tikai apmēram 10% no tekstila atkritumiem tiek šķiroti. Pašvaldībām kopā ar saviem atkrituma apsaimniekotājiem ir jāizvieto šādu konteineru, jāinformē, kur viņi atrodas. Jau tagad vietnē šķirovieglu.lv var redzēt visas dalīto atkritumu savākšanas vietas Latvijā. Dažos reģionos tādi ir vairāk, dažos mazāk. Piemēram, vismazāk tekstila atkritumu nodošanas punkti ir Latgalē. Tas atspoguļojas arī Latvijas zaļā punkta un SKD's īstenotajā pētījumā. Kopumā atkritumu šķiro 79% iedzīvotāji. Visvairāk šķirotāji ir Zemgalē – 88%, bet vismazāk Latgalē – 75%. Rīgā – 76%. Latvijas zaļais punkts saka, galvenais iemesls nešķirošanai nav mainījies. Kā vienmēr, nav konteineru. Tūmā nav pieejams šķirošanas konteiners. Kuriem ir pieejami konteineri? Tas ir atkarīgs jau no jums, vai jūs šos konteinerus pieprasīsiet, jo gaidīt, ka kāds atnesīs, neslēpšu atkritumu apsaimniekotājiem, protams, ir kaut kādā mērā izdevīgi šo konteineru paņemt tas, kas ir par maksu, nešķiroto atkritumu konteiners, vest uz Getliņiem, protams, izņemot tad, ja tur ir samest iekšā rudens āboli, kas ir ļoti smagi, un tad šī maksa mainās. Tieši atkrituma poligons Getliņi jau ziņojas, ka 80 hektāru lielajā poligonā drīz vairs nebūs vietas. Tas apsaimnieko aptuveni pusi no visiem Latvijas radītajiem sadzīves atkritumiem, un poligona iebrauktos vārti varētu būt jāslēdz jau pēc 5 līdz 7 gadiem. Sijā Getliņa Eko īstenotajā aptaujā šķirotāju skaits bija mazāks, pēc viņa datiem Latvijā šķiro tikai 60% iedzīvotāju. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā norāda, ka nešķiroto atkritumu apkarošanā veiksmīgi sev pierāda depozīta sistēma. 91% depozīta taras atgriežas sistēmā, aptverot 2% no kopējā atkrituma daudzuma. Nākamgad plānots depozīta sistēmu papildināt ar sīrupu un alkoholisko kokteļu pudelēm, kuras pagaidām nevar nodot. Pēc tam varētu iekļaut arī dzērienu kartonu iepakojumus, norāda ministrijā. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.